Hei, hei, hei! Skatāmies kauju šodien no Alphabear. Redzam. Uz superkonkās, jā. Kā saka, mirstīgā kauja, jā, un... gandrīz masters, cerams, nākamreiz sanāks, jā. Skatīsimies, kā viņš te nospēlēja, jā. Redzam vadā. Ar saviem... Tā vienmēr vadabiedriem, tiem pašiem, laikam, kuriem vienmēr spēlē. Superkonkam un Amixu. Brauksim zvejnieku līcī. Pie devītajiem uz smago līniju. Redzam setupu. Staps, turbīna grūdējs. Kā jau standartā. Divām Remon komplektiem, tik nezinu kāpēc. Nu, kas kuram? Šis būs laikam pirmais replays, kad divām Remkam man te. Tā jākačā Remons, lai nevajadzētu divu Remku. Tā, Toršovs viss septītais. Katamies. Vai parasto, es vēl nezinu, vai var tā caušaut, jāliek zeltiņš un vaidziņā tur. O, tur drusku augstā. Labi. Kaidrs. Okei. Divi kā gaisā. Redzam, nākamais pacients brauc. Divi šoti, 25 damaga ir. Mēģinam labāk tēmēt. Abi tur priekšā bija sūdiņš, jo tagad taču nejātēmē. Nepaspējam. Iepušējām iekšā. Papušosim ātrāk. Septītais jau laikam aizlaidies, jā. Redzam. Brauksim vai kašņiku. Vai kaut kā slikti iztēmējam. Ir. Braucam iz septītējām versu. Nu, skatāmies iz septītējs. Liekam zeltu iekšā. Un bež, ka šauj pa mums jāslēpās aiz mājas. Stop, tālāk nevajag braukt. Okei. 3-3. Bež, ka no kurietas metam galvenais nav zināms. Tu vajadzēja nodzist, labi vismaz uz cooldowna uzbraukt un sāk damagot. Pa tiem, kuriem var. Tur pa visiem, man liekas, var. Te visi spotojies gan jau kā. Okei. OVZ 5. Viņš tur ir, ir taču bija kontūra it kā. Šitā brauk papļāvas vidu nav gudri. Jā, pārbaudi, BB kontūra. Tur, labi, čarvikšoju. Tēmējam. Okei, nice. Tas priekos tas, ka vēl pārsmagi, ui, pārsta deškas un babaha nav spotojušas kā 91 arī, kur te viņi ir visi. Batmans atšāvās. Ja nākamreiz Alphabear skaties šitādu šotus, o, var dot pa tiem nebraucot pie viņiem klāt. Un ieteiktu lielākā zūma ietiekšē. Šitā lampa. Vienkārši uz tāluma iezūma, lai tu vieglāk ir iztēmē. Tā vismaz man. Un bet labi, katrs spēlē jau kā grib.
Gaidām, kam ir kašnīgs paspatos kaut ko. Hori, beškā. To priekšā bija akmenis jākās. Batmans. Vispārīgi, tā, ka tu brauc uz to VZ-55, tev paveicās to, ka tevi nenocēlā. Ok. 5-3 ir. 5 ir. Uz priekšu vispār nav jēgas var uzbraukt, jāmēģina. Ok, izspatojāmies. Nu labi, tu šauji arī tādu mazu zumu normāli. Spējams, tas ir tā pieradis, tas ir arī, nu. Labi, ielidoja. Babaha ir tai pusēm. Šitie pa tevi nevar iešaut. Jābrauc klāt, brauksim klāt. Izmantojot akmeņus, te pareizi. Braucam klāt, piespiesties uz cooldownu un tad jau viņus. Ok, ejam. Babaha skatījās, varbūt. Kur viņa skatās, nezinu. Neskatās vairs. To nepaspēsim, nevajag pēc viņa vajadzēja uzreiz braukt pie babahas. Nākamreiz. Jā, tu varēja saprast. Jo tu būtu piebraucis pie babahas, mēģināt. Nu, varbūt viņa tevi noceltu, bet tu būtu vienmēr iešājus. Ok, 6,3 damags, 1,4 spots, gandrīz 6 kili. Nice, malacis. Tā tik turpināt. GG. Un paldies visiem, kas skatījās. Atā.